Veni o personaghiu, personaghiu. Ciao visem, eu sunt Milaka Skurzan ex Janis Berzenscheid. Šodien es gribēju runāt par piesām latviešu lietām, kas mani pārsteidza. Labi, ļoti ātri sākšu par mani, kas es esmu. Esmu programmētājs. Es dzīvoju Latvijā gandrīz 3,5 gadus, un tas bija Ventspili, pie Zintara jūras. Es vispār esmu no Bombejas, Indija, un tā ir Indijas Jūrmala pilsēta. Protams, es neesmu Janis Berziņš, mans īstais vārds ir Sets. Bet es ļoti gribētu būt latvietis, tāpēc es izvēlējos ļoti latviešu vārds un uzvārds. Un tas bija Janis Berziņš. Labi, tad sāksim ar pirmo tēmu. Un tā ir izrunā. Sākumā, kad es atbraucu uz Latviju, es domāju, ka visi latvieši runā viena izrunā. Ir ļoti maza valsts. Bet, godīgi sakot, katrā latviešu reģionā viņi runā ar savu izrunu vai ar savu dialektu. Piemēram, Kurzeme, šajā pusē. Kurzemnieki runā, ka nu, esi no Kurzem. Gramatika tas nav pareizi, pas cilvēki to saka, tāpēc ka tā ir viņu dialekts. Un tad ir Ventspilsnieki, kas ir Kurzeme, viņi runā ar savu dialektu. Piemēram, ārā ir vēš, nu ko viņš tārā šodien? Blēnu, man vajag biško zēr. Tas ir ļoti smieklīgi, kā cilvēki šeit runā Ventspilī. Un tad austrumos ir latgalieši, kur viņi runā pilnība citādi. Es neesmu tur bijis, bet es dzirdēju, ka latvieši pats nevar saprast, ko cilvēki runā tur. Tas ir ļoti abrinoši, ka mazā valsts un tik daudz izrunās. Labi tad, iesim tālāk ar nākamu tēmu, un tā ir respekts. Esmu atvērts cilvēks, es runāju ar visiem, bet, godīgi sakot, latvieši nerunā daudz. Sākumā, ka ārzemnieki, es arī domāju, vai latvieši ir auksti cilvēki, vai rūpji, bet, kad es runāju ar latviešiem, tad es sāku saprast, tā nav pareizi. Tā ir vienkārši Latvijas kultūra. Cilvēki šeit ir ļoti taisni. Ko te vajag? Neko? Davai, čau! Tas viss. Man ir viens čoms, kad es runāju ar viņu, viņš atkāpjas pus metru. Es domāju, kāpēc tā ir, vai smaržu slikti, bet realitāte latviešiem ļoti patīk savu personīgo telpu. Nākamā tēma – alkohols! Es biju veikalā ar draugu. Viņš nopirka divas lielas pudeles. Es prasīju viņam, kāpēc mums vajadzēs tik daudz alkoholu? Mēs būsim tikai 4 cilvēki. Viņš saka, ne, tie ir tikai par mani. Jums jānopirkt savas pudeles. Es domāju, bļāviens, kā jūs varat tik daudz zert? Tad es sapratu, kāpēc latviešiem ir vārda diena. Jūs meklējat iemesis, lai zert. Nākamā tēma ir maza, bet milzīgā. Sākumā es domāju, pēc 2 vai 3 gadiem, es iemācīšos par visu. Latvija ir maza valsts. Bet Latvijā tik daudz lietas notiek. Visos dzīves aspektos latvieši ir ļoti spēcīgi. Piemēram, dziesmās. Man ļoti patīk latviešu dziesmās. Nūra Bumberi ir mana mīļākā dziedātāja. Un tad mums arī ir Raimunds Pauls, mums ir tik daudz latviešu reperi. Un kultūra Latvijā ir dziesma un dēļu svētku diena, kur visi latvieši katru 4 gadus viņi nāk kopā un viņi zied un dēļu. Tas ir ļoti brīnišķīgi. Un arī ir tas laimes liešanās, ko es izdarīju. Tas ir tik fantastisks koncepts. Un arī sportā latvieši spēlē labi volejbola, hokeja un basketbola. Latvija ir tikai 2 miljoni cilvēki. Un tikko pagājušā gada mēs spēlējām pret Ameriku, kurš ir 100 reizes vairāk nekā mums. Un mēs uzvarējām 3. vietu visā pasaulē hokeja. Tas ir pārsteidzoši. Es arī dabūju brīvdienu. Un pēdējā tēma ir par attīstību. Es atceros, ka pirmo reizi es braucu no lidostas, mans taksometra šoferis man saka, ka viņam jāstrādā 2 darba vietas, lai atbalstītu savu ģimeni. Sākumā es domāju, Latvija ir Eiropa. Cilvēki šeit dzīvo viegli un mierīgi. Bet nē, latvieši strādā smagi. Un jūs nedomājāt, ka o, mēs esam vislabākā valsts pasaulē. Nē. Man patīk, ka latvieši domā, ka mums ir mūsu problēmas un mēs gribam uzlabot sevi.
Und das man loti patik, das i loti lavas domas nas. Es seru ka es varu stradata jums, lai atestis musu vast Latviju talak. Tas bija vis, ko es gribēju runāt šajā video. Es atvanējos, šajā video es noteikti kludījos vairākas reizes. Es vēl māsos, es zinu, ka es nerunāju ideāli, bet solē pa solam tas būs. Un paldies par jūsu laiku. Nāciet līdzi ar mani šajā verzina piedzīvojumā. Un līdz nākamajam video. Čau!